Re, viss ēters ir te! Sveiciens visiem aktieriem, sveiciens visiem teātra ļaudīm, jo šodien tiešām ir svētki Eduarda Smiļa 135. Dzimšanas diena. Un, starp citu, Smiļa teātra muzejam arī šogad aprit 45 gadi. Un turpat devusies mūsu kolēģi Madara Līcīte, un jau to daļu arī ar viņu sazinamies. Madara, labrīt! Labrīt, vēlreiz labrīt šajā dubultjubilejā, un senrai mums pievienojās Eduarda Smiļa teātra muzeja vadītājs Jānis Siliņš un Silvija Gekina, pirmā teātra muzeja vadītāja. Labrīt! Un mēs esam pie īsta brokastu galdiņa. Kas šeit taps? Nu, šeit taps brokasts tāds, kāds bija parasts Smiļģim ar auzu putru un ar ievārījumu, ja tā varētu teikt. Un šis varētu būt arī kā virtuāls sveiciens visiem, kuri šodien saņems balvu. Protams, jā, tāpēc, ka mēs sveicam visu spēlmeņu naktī, jo tā ir neparasta spēlmeņu nakti šogad, faktiski kā vienmēr. Jo tā neparastība Smiļa mājā ir vienkārši radīta, jā, un es līdz ar to, ja ir sniegs uznācis, un Silvija Gekina tūlīt arī pateiks, kā bija 45 gadus apakaļ, kad muzejs tapa, bet Smiļģim bija tāds teiciens, kas ir baroks? Nu, tas ir tā, redziet, ir kolonna. Nāk viens vīrs vienā galā, otrs otrā galā un sagriež katrs uz savu pusi, lai nebūtu taisni, lai būtu interesanti. Jūs, Gekina, esat beigusi pēdējo Smiļģu vadīto teātru kursu. Varbūt kāds ir jums atmiņas palikušas par Smiļģi? Nu, brīnišķīgas un ļoti romantiskas atmiņas. Smiļģis mums nevadīja studiju, viņš nebija studijas vadītājs, Felicita Ertner bija studijas vadītāja. Un Smiļģis mums nepasniedz profesionālos priekšmetus, piemēram, aktieru meistarību vai skatūs runu. Bet ja man ir jādomā, ko Smiļģis mums iemācīja visiem tajā laikā, tad vispirms tā bija ļoti bijīga un svētsvinīga attieksme pret skatuvi un pret mākslu kopumā. Nu, skatū bija svēta. Uz tās nevarēja kāpt ar ielas apaviem, tas bija likums. Skatū stūmā nedrīkstēja trokšņot. Kāpjot uz skatū nedrīkstēja skaļi bļaustīties vai skaļi smieties. Smiļģis to neciet un par to pat arī sodīja. Tā kā es tā domāju, ka vērojot pārējo kolēģu dzīvi un dairadi visā viņu, mūža garumā vienalga, vai tas ir dišs aktieris, vai režisors, vai scenogrāfs, vai dramaturgs, kādu mēs bijām ļoti daudz kultūras cilvēki no šīs trešās studijas. Es esmu redzējis, ka tā godbīgā un tāda bijīgā attieksme pret mākslu visiem ir līdz šim brīdim. Tas ir tās galvenās mācības, ko mēs esam gūjuši tieši no Smiļģa. Sigita Saliņkungs, kādas ir liecības par mūsdienu teātra izcelībām? Liecības ir, nu, protams, ka viņas ir ārkārtīgi daudz. Mēs viņas nevaram nesaskaitīt. Ir ekspozīcijās, un šobrīd mums ir tā ekspozīcija liela, kas ir Nacionālām teātrim, Dailes teātrim, Eduardam Smiļģim, un tajā aiz muguras mums ir Lāča plēša tēli, ja kas ir Leļa teātra režisore Tīnai Herzbergai 100 gadus jubilējas izstrāde, bet pārējais ik pa laikam tiek parādīts. Un man liekas, Silvija, tajā gadu gaitā, kas jums licies ir pats tas vērtīgākais, ko esat muzejā atnesusi, dabūjusi vai saņēmusi? Ne, man ļoti grūti pateikt to, jo vērtīgs ir bijis gandrīz vai viss. Es to esmu uztvērusi kā savus laimīgākos un piepildītākos gadus šajā muzejā. Smiļa klātbūt muzejā bija visu laiku jūtam. Mums bija tāds mistisks parādības. Te ziemas laikā lidoja taureņi, mēs gatavojām izstādes un ekspozīcijas. Te augustā ziedēja ābeles, te pilnīgi sausā laikā pēkšņi sāka no griestiem Smiļģa zālē tecēt ūdens, un tad mēs likāmies, ka... Pēkšņi saulainā dienā no jumta tek telpā ūdens, tā kā tā var gadīties. Un mums likās, ka Smiļģis vainu akceptē mūsu darbu, vai arī viņš nevēlās, ka mēs kaut ko darītu, jo mums kādreiz nojuka. Pilnīgi viss ir kārtībā, viss ir noorganizēts, viss ir labi. Nē, ir tāds, tā ka nenotiek šis. Kāds varētu būt jūs novēlējums visiem spēlmeņu nakts nominantiem un skatītājiem? Es gribētu atgādināt Smiļģa vārdus. Neieslīgt ikdienā.
un skatīties pāri horizontam, un redzēt šo horizontu galvenokārt. Jā, un, protams, tā kā mums arī ir 100 gadi kopš Eduards Smiļis iestudēja pirmo reizi Šekspīru, taisni 100 gadi, tagad 26. Novembrī, paliek 12. Nakts. Un tā kā šogad ir spēlmaņa nakts, un ir 12 teātri piedalās, un 12 balvas saņems, tāpēc vajag to, kā dziedāja tajā dziesmiņā 21. Gadā, ko komponēja Burkhards Sosārs, ja, lai salds ir miegs, bet vēl saldāks ir vīns. Un tagad mums ir iespēja arī noklausīties šo dziesmiņu. Kad tumsa pār visu zemi jau klājas, un acis sēdz miedziņš pilsoņiem, ak, teicat man, draugi, kur mūsu mājas, jo savu